Arī pēc 40 spēlētām minūtēm uz rezultātu tablo redzam 2-0. Aktīvs hokejs varbūt piesardzīgs. Metiena attiecībā gan otrajā periodā neizšķirts 10-10, bet joprojām 23-17 metienu attiecībā vadībā ir Čehija. Kungi, vai nav nedaudz sajūta, ka pirms tā lielā steika restorānā ir tāds mazs appetizers, jo visi gaida to varbūt pēdējās 5 minūtes, ka ieslēgsim to īsto hokeju, ka sāks sajust asins garšu, okay. Zelta garšu mutē. Hokejs jau ir īstais, bet liek, ka neviena komanda neriskē. Neviens negrib kļūdīties, tāpat laikā viņi spēlē aktīvi, bet, kā es saku, neriskē tur. Jā, kļūdījās pārāk aktīvi gāja uzbrukumā, tur atstāja kāju. Berčīda saņēma 2 minūtes, pēc tam Palacs dabūja 2 minūtes, tur Fora 2 minūtes, kuras tādas, slikti noraidījumi tādi, bet redzam, ka pagaidām ap komandu mazākums neutralizē vairākumu. Moments, noteikti mēs aplūkosim, bet Edgar, tāds kārtīgs Čehijas līdzjutējs, kā domā, viņš ir tā kā komentētāji minēja nedaudz iemīdzis, vai viņš jau sāk rēķināt, vai nav pa dārgumā, pārāk maz golu pret to iztērēto naudu, vai tomēr īstie hokejisti arī bauda 0-0 spēli? Es jau nevaru teikt, ka nav interesanta spēle, ja? Varbūt nav tādas spilgtas epizodes, varbūt tas arī tā liek līdzjutējiem būt nedaudz klusākiem, ja? Bet tajā pašā laikā noteikti, kad uz finālu tās biļetes nav tās pašas lētākās. Labi, pie momentiem, dārgiem momentiem, bet joprojām bez vārtu gūmiem. Čehiem pirmais vairākums Berčī bija tas, kurš nopeldīja 2 minūtes. Un, labā ziņa viņiem, kad izvien spēle bija vienādos sastāvos, bet viens ļoti labs moments bija, kad vārtu priekšā līdz Červenskam neizgāja piespēlē. Šeit mēs redzam norēdījumu, ka Berčī divcīņa atstāja kāja, tā ir klupināšana, nogāž viņš kundrātēku. Un par šo ir 2 minūtes, un pēc tam arī skatīsimies epizodu vārdu priekšā. Šis tāda iestrādes, redzot, kā iziet pēc zaudēt iemetiem tālais, tad gribējot reiz metienu, un šī epizoda, par kuru tur saka, šeit jāsaka, paveicās Martīs īsti pat neredzēt, ar Ipu vienkārši trāpīja viņam pa papēdi, būtu izgājis Červenkam, viņam būtu tukšu vārdu. Ja neskaita to spēli nevienādos sastāvos, vai jūtāt, ka Čehi nedaudz pierima, tad tā agresija nebija tik liela, viņi varbūt savā ziņā taupījās, zinot tālais soliņš? Es domāju, tu neviens neko netaupās, bet tepat laikā spēle uzmanīgi atkal liek neriskēju. Labi, Čehijas noraidījums, un pēc tam redzēsim vēl vienu epizodi. Nedaudz pazaudējos, man bija rakstīt šveiciešiem noraidījums. Bet jā, šeit mēs redzam Čehu noraidījumu, kur nobloķēja spēlētāji un tad arī tik pie iespējas spēlēt mazāk. Šajā brīdī bija vairākums Čehijai un nepārāk veiksmīgi, kur tās piespēles savā laukuma pusē nekā neizdevās iesildoties. Un pēc tam jau bija brītiņš, kad bija formāts 4-4. Un iespēja minūte tikai, bet vienalga arī šādā spēlē minūte, tas ir ļoti svarīgs aspekts noteikti, lai gūtu vārtus, bet joprojām vārtus neesam redzējuši. Abas komandas tiešām labi spēlēja skaitliskajā mazākumā un pie tam ļoti aktīvi viņi to dar. Bet arī skaitliskais vairākums, tā realizācija abām komandām ir no top 3 abas divas ir, kā jūs redzējāt, cik labi viens pret otru ir sagatavojušies spēlēt tieši mazākumā. Tā kā vārti nav zaudēti, te ir gatavojušies. Un, kā Edgars teica, nestāv vienkārši, bet spēlē agresīvi. Šis tas tur iziet cauri, protams, bet pagaidām pats galvenais vārti zaudēti, vārti gūti nav. Labi, šveicieši otrais noraidījums. Tur laikam tāda pārāk agresīva neapdomīga spēle. Skatījos, viņš ir sudraba medaļnieks finālā ir spēlējis. Domāju, ka foram vajadzētu zināt, ka šādu noraidījumu var maksāt daudz īpaši finālā. Varbūt viņiem likās, ka ja palaidīs garām šo spēlētāju, ka tur būs bīstami jau otrā pusē. Tāpēc te jau izskatās, ka apzināt viņš gāza savu pretspēlētāju, lai kaut ko glābtu, kaut gan Ripa bija tikai aiz vārtiem. Būt skarbs par šādu noraidījumu? Vai tu teiktu apzināts noraidījumu? Ja vārti nav zaudēti, tad viss kārtībā, tad epizodu nostrādāja, bet vārti stāpšu šajā brīdī glāba. Brīdī, kad jau piektais laukuma spēlētājs redzam tieši te fori skrien
pakaļ Kubalikam, tikko viņš iznācis ir ārā no noraidīto spēlētāju soliņa, bet bet nepagūvu viņš patraucēt Kubaliku, pagūvu viņš viņu varbūt pasteidzināt, bet līdz ripai neaizsniedzās. Viena epizode, kur šveicieši veido savus momentus un nekautrējies mēs no ļoti asleņķa, pārbaudot vārdsargu gatavību arī šādiem metieniem un pēc tam arī tādi pirmie tādi lielākie asumi, ko es novēroju šajā cīņā. Tā kā katrs meklē tos veidus, kā atliekt to rēķinu. No NHL spēlētājs, sāksim, fiāli, tas nav nekāds retums, ka met no asa leņķa, bet tur jau steigs čehi ļoti, kā saka, jaudīgi nospēlē vārdu priekšā, ne tūmā vispār vārdsargam nepalaida šveiciešus. Vēl viens tāds apšaubāms noraidījums, un tas par spēles laika vilcināšanu aizsargs Gudas, ko gan tur skatoties atkārtoju. Apšaubāms tur nav, tur tīrs noraidījums. Likās, ka tomēr uzsit pa to nūju, vai tas jau ir par vēlu? Ripi jau bija uzņēmusi jau to lidojumu. Tās ir 2 minūtes, mēs redzam atkārtojumā. Vairākiem leņķiem šo pārkāpumu, ja, nu, var jau Gudas tur sūdzēties, bet pats jau viņš met to arī šoreiz neprecīzi viņš darīja. Un bija jāiztur vēlreiz skaitliskais mazākums Čehijai, un arī šo izdevās izturēt. Šeit viens no bīstamākajiem momentiem tieši metiens no zilās līnijas, tur vārdu priekšā labi spēlē arī Šveicis uzbrucējs. Bet redzam tagad šo izspēli, kad caur augšu viņi zina, ko izspēlē, un Čehi ātri tiek klāt, un nekas nav tur. Un nākamais bīstamais, vai pirms tam jau bija tas bīstamais moments, ka no lejas spēlē, vai tagad tas būs. Nu jā, tagad, kad Ripi ir ambulam no aizvārs, un te Niederreiters tiek līdz metienam nepaspēja červeņu patraucēt. Viņš ir tālais uzbrucējs, redzam, viņš jau aizgulējies, un tagad tikai tur iebāžu nūju, ka Niederreiters jau to metienu ir izpildījis, kā tālajiem uzbrucējiem te uzreiz būtu jānāk lejā un jātraucē. Bet cik ir šādu vairākumu izspēļu plānu kombināciju šādām komandām vai kaut vai salīdzinot Latvijas izlasi? Kaut kas bišķi nestrādā, ko pamainīt? Nu, zin kā, nu, protams, ir tā kaut kāda pamatīspēle, ko viņi spēlē. Nu, redzējām šeit, nu, ļoti variatīvi tas nebija. Viņi mēģina to pašu visu laiku caur augšu, nu, vienreiz pamēģināja nu, caur leju nospēlēt. Cik daudz vārdsargs šādās epizodēs palīdz spēlētājiem atrast savas pozīcijas, kurā vietā atrasties? Nu, vārdsargam ir jāsako ripai līdzi, tas ir viens, bet jā, viņš var pateikt priekšā, ja vārdsargs runā, noteikti tā ir liela palīdzība tiem četriem, kas aizsargājas. Un pašā perioda izskaņā čehiem bija gandrīz nopelnīt vārti ģērbtuvē, kā tos tiek dēvēti, bet šeit atkal. Tad tika trešdaļas izskaņa aktīvi spēlē Pastrņāks, viņš dabūna ripu vārtu priekšā, it kā visu pareizi dara Dženoni. Redzēsim atkārtējām Pastrņāks tagad stum ripu vārdu priekšā. Dženoni arī nolic, nu, izlaida acit un tur savlaicīgi nāk iekšā jau uz vārtiem. To, ko es pirmā trežā teicu, ka nu, čehi daudz spēlēja uz vārtiem, meklē atlicošās ripas. Un redzam, jau atrada atlicošo, bet veiksmi bija šveicieši sabiedrotā. Te Dženoni arī vairs nebūtu bijis glābējis. Daudz augstāk, jā, noteikti, ka ripu būtu vārtos. Trešais periods ir priekšā un veiksmi būs nepieciešama abām komandām un šādā līdzīgā cīņā, ka tur arī var ripa atlikt vārtu priekšā kādam uz nūjas vai tieši nolikt no lāpstiņas, nu tur tā veiksmīte šādā mačā būs ļoti, ļoti, tam vienam vai diviem vārtu gūmiem būs ļoti liela nozīme. Nu, tā kā ir ritējuši pirmās divas trešdaļas ļoti iespējams te izspēle līdz vieniem vārtiem, bet nu, kas to lai zina, gribētu jau vairāk redzēt, protams. Kā mēs pārbaudījām, tātad jārēķinās, ka ja trešais periods noslēdzas neizšķirti, komandas dodas tieši tāpat kā pirms parasta perioda 15 minūšu pārtraukumā, un seko pagarinājums 3-3 un spēlē 20 minūtes. Un pēc tam tas notiek tik ilgi, kamēr kāda no komandām gūst vārtus un bez pēcspēles metieniem, kāds pēdējo reizi bija 2018. Gadā. Ar ko jārēķinās šādā mačā? Nu, 3-3, tur laikam 20 minūtes nospēlēt bez vārdu grumiem, tas būtu baigi sarežģīti. Nu, pie tik augsts klases spēlētājiem individuālās meistarības, es domāju, ka 20 minūtēs vajadzētu būt tiem vārtiem. Ja? Bet, nu, labi, nesteiksimies, varbūt noteikumiem pa priekšu vēl ir jāspēlē trešā trešdaļa. Un, nu, gaidam tos pirmos vārtus, redzēs, kurai komandai, kā jau tu minēji, varbūt ar veiksmes palīdzību izdosies gūt vārtus.
Mums, diemžēl, bet tāds darbs, ka nedaudz jāpasteidzas notikumiem pa priekšu un ir jāatvadās, ja nu gadījumā spēle beidzas pēc trim periodiem un tiek noskaidrots zelta medaļnieki. Tā kā mēs priekšlaicīgi jau sākām paldies, ka bijāt kopā ar mums, skatījāties. Paldies arī jums, kungi, par izsmeļošiem, interesantiem komentāriem, spēles analīzi un sakošanu līdz kopā. Interesanti bija ar jums kopā, tā kā varbūt mēs vēl tiekamies pēc pēc pamatlaika. Iespējams, tā kā sakojam līdz hokejiem Prāgā un, protams, cerams, skaists hokejs. Un paldies, kungi. Paldies. Paldies. Mēs sastrādās. Mēs sastrādās.